Tu ēdīsi tagad? Matainu. Vaļā, šitā Tā ir jāapama. tā vārda atceros. Matainu. Fucking matainu. Šausmīgi matainu. Viņai ātrāk bārda aug nekā Arnīgi. Tad kas tas īsti ir? Marinēta ola. Marinēta ola? Kā tev? Bārdaini marinēta ola. Priekšsajūtas būs labi? Pretīzi, vienkārši. Bet tu jau uzreiz visu mutē un pēc tam tik plašļā. Atpakaļ jau neviens nelaidīs. Divu kodienu. Nē, tu uzreiz viņu ar taisnību. Uzreiz iestam un košļā. A, tu domā, tev ir ar ko, košļā, ir ar ko iedzert. Davai. Divu kodienu. Nu, nu kā? Divu esi vēl domā? Pagā, viņš pretī runā. Nē, nē. Tu vēl izdomāsim. Nē, nē, nē. Nē, nē, nē. Nē, es domāju, ka viss uzreiz. Uzreiz, jā, davai. Nē, uzreiz, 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 davai. Kristap, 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 Kristap. Ir, aizgāja. Nu, tagad košļā. Te, kur Aliņš palīgi, jā. Moskavā. Ko tev laimīga seja tāda? Nu, re, kā. Nav savas mūt. Nu, garšo taču, ne? Galu galā ievilksies, vispār nevarēs atvilkt tevi no tām olām. Nē. E, kur ir šo mērķi? Turi, turi. Nostulē ar Aliņu. Aliņu, paņem, paņem. Es nezinu, ka tev negaršo. Ko, tik tik garšīgi, ka pat Aliņu negribās? Būs tomēr, jā. Jā, bārda, tā bārda forša aiziet ūsum un pie acis piespiešu. Visi maliņā tūlīt būs. Kas tur ir? Šefpavāra nāks iesprūda tajā olā? Kāda atšķirība no vāri, parasts vārīts un marināts vārīts? Tagad mēs ēdīsim. Nu, ar etiķi vai bez? Viņa etiķēna. Tev jau vajadzētu nosist visu. Tas etiķis ir tāds tā kā vecs. Kristap, un tagad, lai tā būtu olu reklāma. Kāpēc? Kad es te tas pieņem? Pirkstu augšā parādi, kā tev patika. Es saku, tu man neuzaicinās uz savu vecpūtu valīt. Ā, es tagad sāku Nu, labs ir. Tu taču patīk. Pirkstu augšā parādi tā. Viens no Labs.